Lava! Mani vissirsnīgākie sveicieni jau decembrī. Gads tik ātri vējs pārniem ir paskrējis un mēs tiekamies jau pēdējā mēnesī. Jau iepriekš gribu tev pateikt paldies, ka visu gadu biji kopā ar mani, ka mēs tā jauki draudzējāmies. Un tagad es tev stāstīšu par decembra mēnesi. Šo mēnesi daudz uzmanības un rūpju tu veltīsi ne tikai savam darbam, kas tev ļoti bieži lauva ir primārs, un kur tu vari tātad gan šajā mēnesī gan mainīt darbu, gan prasīt algas pielikumu, bet vislielākā uzmanība tiks koncentrēta uz rūpēm par taviem bērniem, par tavu ģimeni, par taviem radiniekiem un par tavu māju. Runājot par māju, kāds no lauvām sāks remontu, kāds pat kapitālo remontu, kāds vienkārši uzlabos interjeru un nodarbosies ar mājas izdaiļošanu. Un šeit atklāsies lauvas talanti, tādi radošie talanti. Un šajā procesā tu pats sev parādīsi kā tādu spilgtu, interesantu personību pasaulē saviem tuviniekiem, un arī pats priekš sevis atklāsies tavs karaliskais skats uz dzīvi, tava spēja ieraudzīt skaisto. Un tātad tava māja patiešām kļūs skaistāka ar taviem pieskārieniem, idejām. Un otrajā dekādē var atgriezties kāds vecs tavs kompanjons, partneris, bet uzreiz es tev teikšu, zvaigznes saka, nav vērts vecas attiecības atjaunot. Šeit nav vērts arī riskēt un cerēt uz peļņu kaut kādos darījumos. Azartspēlēm vispār kategorisks nē. Un labāk atrod laiku bērniem un sagādā viņiem kaut kādu priecīgu pārsteigumu, jo šis mēnesis patiesi tavai zīmē ir fokusēts uz pēcnācējiem. Pašā mēneša noslēgumā tu vari saprast, ka darbs īstenībā nav apstājies, tas visu laiku ritējas paralēli, un šeit var būt kaut kāds saspringts mirklis, kur tev atkal ir jāiesaistās, kur tev atkal ir kādam kaut kas jāpalīdz atrisināt, un tātad jādarbojās, bet vēl ar vienu ir kaut kāda arī jautājumi, pat aktuāli varbūt, kas kārtojumam bērniem, sevišķi ap 23. datumu. Atkal kaut kas var tāds parādīties. Visu mēnesi tev pašam būs laba veselība. Ja vien tu pats kaut ko tātad neizdarīsi ārpus kārtas, ārpus normas, ārpus rāmjiem, tad principā enerģija tāda veselīga un laba. Lai viss veiksmīgi! Atā!